Man pirmā dzirdēšana. Nē, nu visu, it kā, nu, kā lai saku, nu, es domāju, ka viņu, nu, vajadzētu atjaunot, lai viņi tur būtu, it kā. Jo, es domāju, jā. Es domāju, ka īpaši daudz lielākā daļa skrūnu maz nezinu, ka kaut kāds izsola noteikti tamlīdzīgi, jo, nu, jo viņi viens no skrundiniekiem tiešā nav tikuši jau, nu, vairāk nekā 10 gadus un īpaši maz nekāda interese neizrāda, kas te notiek. Viņi zina, ka te tāda pilsētiņa ir, bet kas sargā, bet, nu, neko var vairāk.